Olas, iedzīvotāji. Iedzīvotāji, kāds uzvārds viņu pietermetumi? Santa Cirkova, jā, vēlas un iesniegums ir no biedrības Agonenes valdes locekas Elizabetes Viļumas iesniegums. Un, protams, arī pārvaldnieki. Tātad pirmais jautājums par grozījumiem Agonas noda domes nolikumā par atlīdzību Agonas noda pašvaldībā. Ziņok uz Nicolas lūdzu. Tika sagatavoti grozījumi Agonas noda domes nolikumā par atlīdzību Agonas noda pašvaldībā. Un tieši grozījumus ir tā grozīt 81. punktu. Tātad papildino teikumu pirms vārda gada ar vārdiem un 2015. kalendāra. Tas nozīmē, ka 2015. kalendāra gada netiks izmaksāts arī atvaļinājuma periods. Ir kādi jautājumi? Lūdzu. Man ir jautājumi, ja Valentīnas nav. Cik mēs izmaksājam, pamatojoties tas atlīdzības mūsu nolikuma līdzekļus 14. gadā? Tas ir tieši par šo punktu? Nē, par atlīdzības nolikumu, jā. Par vienu punktu, ja mēs varam, protams, tikai balsot, ja 14. 15. un gads un tālāk, reāli, cik bija izmaksāti, cik bija piešķirti papildu atvaļinājumi, kāda nolikuma bija paredzēts? Varat pateikt? Papildu atvaļinājumus var pateikt, jā, bet no galvas nē, tad griezīsities grāmatvedībā pēc sēdes vai stepīt, un jums procipēl mūsu. Jūs budžetu sastādāt 15. gadam, jūs cipari par 14. nav nekur? Jā, par 14. gadam. Labi, skaidrs, jā, paldies. Vēl kādi jautājumi? Nav? Tā, varam virzīt šo jautājumu uz sēdi. Kas par to lūdzu balsu? Par? Pret? Pret? Tālāk, nākošais jautājums par 2015. gada amatu sarakstiem. Kopējo, nē, nu, tas saraksti visiem ir izsūtīti, visiem ir zināts, jā? Tātad, lūdzu, Valentīna, cik sastāda tas budžetā, naudas un tā tālāk, jā? Tas skaitļiem, varbūt papildinās pēc tam to, lūdzu. Jā, lūdzu. Kadreiz mēs finanšu komitejā runājam par to, ka priekšsēdētājs var pastāstīt, kā viņš redz 15. gadu par budžetu, principu, veidošanu pamatiem, par struktūru vienu, gan jūs teicat, tik tad būs sagatavoti visi dokumenti, es par to paziņošu, kā mēs atbildēsim. Es varu jūs paziņot, ka es devu uzdevumu, protams, gatavoju, es neesmu grāmatvedis, es devu uzdevumu grāmatvedības nodaļai, devu uzdevumu izpilddirektorei, kura tālāk deva rīkojumus visām iestādēm un struktūru vienībām. Visas gatavoja kopā, kopā pārvaldes gatavoja ar saviem deputātiem kopā, visu izrunāja un līdz ar to, protams, šādu ziņojumu es varu uzticēt tas, kas ir speciālists. Lūdzu. Tad man arī jautājums, man liekas, varbūt... Mums sēdi tad arī zinātu. Vaģins konkrēti pateica, ko viņš grib. Un viņš ļoti pareizi to pateica, jo pašu principu es nesaprotu, kāpēc šeit es amatieru vienam ir palielināta alga, nav. Kāpēc tas viss notiek? Jo mēs tikai saprotuši šajā gadā mēnesis palika līdz budžeta pieņemšanai, varbūt ne mēnesi, mazāk. Mēs esam kā tumsta, piemēram, es. Es nezinu principu, kāpēc ir sasādīts šis amatāpraks. Kāpēc ir vienam pieņemts, otram atņemts? Tā. Nu kā, un to jums jāzina, jo es... Jā, lūdzu. Jo grāmatvedis ciparu saliek, nav problēma. Jā, protams, lūdzu, es to direktoru. Tad, kad tika zināmi visi... Nu, varbūt nevajag smieties par deputātiem, jā? Līkums par pašvaldības budžetu, līkums par pašvaldību, mūsu nolikumi paredzi tādu kārtību, ja izpilddirektors ir izpilddirektors. Kad mēs kaut ko pieņemsim, tad no izpilddirektora mēs kaut ko prasīsim. Iet runa par jūsu viedokli. Pabeidzot?
Pabeidzu, es gribu tad jums pajautāt. Jūs tikai teicat, pārvaldes arī izskatīja, pārvaldnieki izskatīja ar saviem deputātiem. Man ir jautājums, kāds bija speciālists, kurš bija atbildīgs par Aglonu, kur es, principā, esmu deputāts Aglonas novada. Jā, mums ir deputāti kaut kādi, ir pārvaldes deputāti. Tā, labi, es atbildēšu. Tie deputāti, kas gribēja, nāca, strādāja un prasīja par budžetu un interesējās, tie arī strādāja. Es, jūs ar mani pat nesveicināties, kā es varu jūs aicināt kaut ko, jūs pat ierunājat. Man pienākums ar jums runāt? Nē, nav pienākums. Nu, tad viss, kad bija aicināti deputāti? Tā, šodien. Šodien, jā, jūs tā, jau sagatavoti melnrakstu. Paldies, paldies. Man ir viens jautājums tehniskais, jā. Kas šodien par filmēšanu notiek? Mēs filmējam tāpat, kā arī... Saskaņā biedrība. Ar lēmumu? Nē, saskaņā ar to, ka mums ir tiesības... Kāpēc iepriekš nebija filmēts? A, mēs gribam budžetu filmēt. A, bet mums pieņemts lēmums filmēt katru reizi. Kāpēc nepildām lēmums? Nav lēmums pieņemts, jā. Lūdzu ieprotokolēt, ka nav pieņemts lēmums par video filmēšanu. Katru reizi? Nodā. Katru reizi? Nē, truna, kur ir rakstīts lēmumu katru reizi vai vienu reizi? Pabeidzāt? Jums kādi izdevīgi jūs izvilkāt to aparātu? Pabeidzāt? Es nepabeidzu. Lūdzu, turpiniet. Pabeidzu. Paldies. Tā, lūdzu, es šeit. Ar mani jūs sveicināties, es arī sveicināju, bet es ar ausu galvu nebija dzirdējis par budžeta kaut kādiem apspriešanām un tā tālāk. Te, jūs teicat, deputāts, ja grib, ko deputāts var gribēt, ja gribēt, ja viņš nezina, ka vispār ir dakt pie šīm lietām. Piedodiet, jūs vaicājāt man vienā no sēdēm, es teicu, ka ir dots uzdevums visām struktūru vienībām, visām iestādēm. Jūs kā deputāti varat jūs jebkuru iestādi aiziet, uzzināt, painteresēties, kā jums ar budžetu. Jūs esat deputāti, jums ir jāstrādā ne tikai atnākt uz sēdi, ja jūs uzdevums ir dienā, iet un strādā. Tieši tā. Tieši tā. Tāpēc es ļoti brīnos, ka ausu galiem es dzirdu, ka bija kaut kādas saplūdes, bija sanāksmes. Piedodiet, es... A, tas ir aiziets? Es neesmu lietas kursā, ka tas notika. Pagaidiet, sanāksmes nekādas nebija, individuālas līdz ar ko es biju, man bija liekta iespēja piedalīties šajos atšķējās apspriešanās. Individuālās sarunas nekur nav aizliegtas un var nākt deputāti un runāt ar administrāciju, ar visiem. Vēl kādi jautājumi? Nav? Tātad lūdzu, jums ir piedāvāts projekts. Jums nepatīk, lūdzu sniedziet savus priekšlikumus, mēs viņus ņemsim vērā un par tiem arī runāsim. Lūdzu. Man ir aizradījums priekšsēdētājs. Jūs pārtraukšiet kadreiz, kā strādāt vajag deputātiem. Labāk jūs atbildiet par savu darbu, savu vietnieku darbu, izpilddirektora un par to solījumu sasaukt. Pirmdien apvienota komiteja, kur Igara kundze ierosina un deputātiem aizradījumu nebija. Nebija norādīts, ka pirmdien. Labi, paklausīsim audio ierakstu. Jā, otrais lūgums. Jā. Nu, sapratu, tātad sauksim apvienoto komiteju sēdi, līdz... debatēsim. Pirmdien vai otrdien nav problēma. Pirmdien vai otrdien nav problēma. Pirmdien vai otrdien nav problēma. Tā kā jūs neko nevarat paziņot par principiem, prioritātiem, līdzekļiem, tad varbūt Lielcepures kundze, kura, es sapratu, vienīgais cilvēks, kurš prot šeit kaut ko pastāstīt, lai viņi sāk runāt par to 15. Gadu, a tad mēs varam atgriezties pie štatiem. Nav normāla lieta runāt par štatiem, ja mēs kopēju bildi par 15. Gadu nezinām. Un es vakar kalkulēju speciāli, neprasot piemaksu no domes, kā priekšsēdētāja prasa, ja? Un es neredzēju nevienu tur ciparu, kas draud domai dzīvot 15. Gada. Tāda līmenī, ka 14. Es nesaprotu, kas šeit notiek. Ja? Samazināšana, likvidācija, reorganizācija, pamati juridiski kaut kādi. Paskaidri, Valentīna, lūdzu, pasakīt. Ja jūs neatrodīsiet līdzekļus, tad būs jautājumi. Ja? Man vēl viens papildinājums. Lai tomēr redzētu to kopēju ainu, nu vienmēr kaut kā bija tā, ka es redzu, kas bija un kas būs. Jā, šeit es redzu, kas būs. 14. Gads ir ainīt, tā izdevumi mūsu mūsu. Nē, es tieši par štatiem runāju, man interesē tieši katra amata samazinājums, palielinājums un tāpēc. Tā, es piemēram šeit nevaru no tā izkalkulēt, vai šis amats bija, vai tas ir jauns, vai viņš
Mainījās, nemainījās? Par štatiem ir praktiski viss redzams no 1. janvāra līdz 28. februārim tajā uzrādītajā amatu sarakstā. Tur viss ir iekšā, jūs neesat iedzināt. Es iedzināju, es apmēram varu. Iedomāties, ka tas varētu būt tas, kas bija 14. Nu, bet vai bija šis amats 14. Gadā, vai viņš nebija, vai viņš ir jauns, vai viņš ir kā, to es gan nevaru saprast. Par principiem mēs gribētu dzirdēt no priekšsēdētājas, bet par skaitļiem no jums. Labi, mēs iesākam laikam par amatu sarakstiem, tad es vienā teikumā pateikšu, tad pirmo deputāta pirmā neuzdoto jautājumu par albu apjomu, tas ir redzams 8. ārītē pieņemumā, numur 2 pārvaldes tie 1,227,515 eiro, un no tā ir paskaidrojuma rakstā ierakstīts dotācijas izglītības iestāžu skolotāja darba algas un sociālā nodokļa nomaksē 8 mēnešiem 494,695 eiro. Tā, kas attiecas uz kopējiem skaitļiem, tad algu saraksti, kā parasti arī iepriekšējot skatos, ir atspoguļoti tādās pašās tabulās, pielikumos numuri 1 līdz 24a algu saraksti. Tātad no 1. Janvāra līdz 28. februārim algas ir paaugstinātas tikai tiem darbiniekiem, kuriem alga ir mazāka par 360 eiro. Līdz 360 eiro paaugstinājums un no 1. marta ir algu paaugstinājums darbiniekiem par 40 eiro, kuriem ir alga lielāka par minimālu algu, bet tātad par 320 eiro, kuriem bija robežās no 320 līdz 360, tātad tiem, kam 320 tika paaugstināta par 40 eiro, tiem, kam bija lielāka par 320 tika palielināta līdz 360 eiro, un no 1. marta tiem, kam bija lielāka par 320, pielikts pie tās summas, kura bija gada sākumā. Tātad, ja kādam bija 340 eiro, tātad pie tā 340 eiro ir pielikti 40 eiro. Tātad visiem pārējiem, kam jau minimālā, pielikti 40 eiro pie vecās, iepriekšējā gada augas. Nu, tāds princips. Savukārt, ja ir bijuši kādi ierosinājumi pāri amatu optimizāciju, jeb saīsināšanu, jeb vēl kaut kā savādāk, tad šīs te visas darbības manos aprieķinos ir liktas konsultēties juristiem no 1. aprīļa izmaiņas. Tā, ka pašlaik vēl ir laiks pārdomām un laiks visu izspiest līdz galam. Tas par algām man tā kā būtu viss, jo es vēlaties viņu par kopienību skaidrību. Tā, viss Valentīnai? Lūdzu jautājumu Valentīnai. Jautājums Valentīnai. Sakarā to, ka es finanšu komitejas locekļies, diemžēl man jautājums, ja kad es kaut ko saņemu? Kādiem deputātiem jūs atskaitījies par savu redzējumu? Kas uzlika par pienākumu veikt ot tādu piemaksu, ka jūs tikai teicat no minimālas, kas likuma prasa līdz konkrētai summa un klāt tur proporcionāli tā un tā? Kas tie bija ierosinātāji? Jo es nepiedalījies nekur, ar mani neviens neko, manu viedokli neprasīja. Igara Kunz, kurš arī finanšu komitejas viens no pieciem, ja? Arī es sapratu, neko nedzirdē. Vai nepasējies pats problēmu? Ja, bet jautājums ir tāds, ka kas jums deva to rīkojumu, ja? Kā rīkoties tā vai savādāk? Tikai es sadzirdēju no priekšsēdētāja, ka man, ka deputātiem ir tiesības strādāt, izstrādāt, es jau sen teicu, ka es varu izstrādāt kaut ko, bet no sākuma dodiet, ko jūs varat dot man. Bet jūs neko nedodāt.
Ar kādam jums, kā finanšu nodaļas vadītājiem, ir tiesības grozīt, mainīt, piedāvāt A, B, C variantu, ja nav finanšu komitejas redzījuma šajā jautājumā? Šodien būs tas redzījums. Pagaidiet, šodien mēs redzam jau darbu, ja rezultāta kopsavilkums. Jā. Jūs tie deputāti nosauciet, kas ierosināja samazināt algu kaut kādai vienai pozīcijai. Dimperakums, Krimans vai Lolita. Nu, kas to ierosināties? Mums atkal kā pagrīdas deputāti? Deputāti un administrācija. Nu, kādi deputāti konkrēti? Es nebiju stājies tāpā. Ingas par sevi var pastāstīt. Man ir informācija, ka jums bija sapulcies. Lielcepre kundze atskaitīs deputātiem, ja? Par variantu. Mēs strādājām kopā. Deputāti var sanākt, ir pīcu ēst, un teju dzert, un runāt. Ja? Bet finanšu komiteja, finanšu nodaļa, atnaca pie jums un viņa klausīja jūsu redzījumi. Ir protokols kaut kāds? Jē, mēs nav. Strādājam, ar kādam tiesībam, darba... tad man ir, ka deputātam ir tiesība šodien pasaukt Lielcepurē. Jūs dosiet man zāli un es ar viņu sēdēšu, runāšu par budžetu. Jā, jā. Man jautājums Inete Poga, jā. Ar kādam tiesībam jūs piemaksājat deputātiem? Stundas pierakstāt. Ar kādam tiesībam? Pagaidiet, kur ir kāds lēmums, ka var piemaksāt? Kādas stundas nostrādāt? Deputāti saņem par nostrādāto laiku. Kādiem? Tad, kad jūs stādāt... Tad, kad jūs sēžat kā pagrīdes deputāti vai tad, kad oficiāli? Kāpēc pagrīdes? Pagaidiet, ir lēmums... Deputāts ir visu laiku. Ar kādam tiesībam Pogas kundze pieraksta stundas deputātiem? Tas ir cits jautājums. Tas ir cits ar budžetu saistoši. Tad naudu saņem deputāti prot, tas ir kā... Tehniska piekukuļošana? Pagaidiet, mīļais! Nu, es saņemu 59 eiro, man jautājums, jā. Cik es tam uzstrādāju, ka jūs man pārskaitīt 59 eiro? Tā, pašreiz mēs nerunājam par deputātu, cik viņš nopelnīs. Ja jums nav skaidrs, lūdzu ejiet man pie grāmatvedis, noskaidrojiet, es jums to skaidrojumu tagad sēdes laikā nedošu. Tā, lūdzu Igoram jautājums. Jā, nu, atklāt sakot, vai nav liela taisnība. Jā. Šeit štatu sarakstos es redzu, par ko maksā deputāti. Par komiteju un sēdē. Par darbu tā, arī? Nē, par darbu tur nav rakstīts. Jūs tiekaties ar... Komitejas un sēdē. Jūs tiekaties ar gribu, kā mēs tikāmies, savā, Tagad, jautājums ir ļoti korekts. Ir pieņemts lēmums budžeta nobalsot tā, ka mēs maksāsim deputātiem. Ka deputātiem par maz, tā ir viņa problēma. Es cik reizes teicu, mēs atnācam kalpot it kā tautē, visi tā pateica. Ja? Bet ar kādam tiesībam Poga var pierakstīt klāt stundas? Nekādas stundas nepierakstīt. Lūdzu ieprotokolēt, ja, ka visi deputāti saņem atbilstoši mūsu pieņemtiem nolikumiem, ja par nostrādātu laiku komiteju un sēdēm. Paldies. Labi, paldies. Vēl kādam ir jautājumi? Nav, lūdzu, Inete vēl paskaidrot. Nu, tad es varbūt paskaidrošu par... Sāksim ar to, kāpēc vispār tāpa šāds projekts. Tas ir viens no variantiem, protams, kur viņi var mainīt, protams, tā ir komitejums un tā tālāk. Pirmais, es gribu pastāstīt par to, ka ir samazinājies iedzīvotāju skaits. Un arī ir tabuliņa, kur jūs varat iepazīties uz šo brīdi. Aglonas novadā ir 4045 dzīvotāji. Ne uz šo brīdi, bet to atskaitīt brīdi. Ja? Ir salīdzinot ar 12. Gadu, Aglonas novadā iedzīvotāju skaits ir samazinājies oficiāli par 6,3%. Aglonas pagastā par 5, Grāvara pagastā par 7, Kastuļinas pagastā par 8 un Šķeltuvas pagastā par 6,9%. Runājot par budžeta ieņēmumu daļu, kāds budžets tika saņemts, ja? Tad arī Valentīna jums ir sagatavojusi tabuliņu un budžeta pielikuma viens pārvaldes ieņēmumu daļā. Beigās ir tāda izziņa, salīdzinot ar 2014. Gada budžeta ieņēmumiem bez aizņēmumiem, projektiem un dotācijām, kopējais budžeta ieņēmums 2015. Gadam ir par 113,754 eiro mazāks. Atviecīgi arī ir samazinājies gan skolēnu skaits, gan klientu skaits sacā.
Un izejot no tā visa, tika izstrādāts projekts par štatu samazināšanu proporcionāli iedzīvotāju skaita un skolēnu skaita un arī nu, sats klientu skaita samazinājumam. Un ir izstrādāts variants saskaņojot ar pārvaldēm, ar iestāžu un struktūru vienību vadītājiem. Tas ir projekts, kas ir pievienots klāt, un tas visiem ir redzams. Tad ir, es izstrādāju tabuliņu par 2014. Gada izdevumu struktūru. Arī šeit es izņēmu ārā projektus, un ir tīrie novada izdevumi, kas ir sadalīti patiecīgām jomām. Ja? Kā redzam, 2014. Gada budžeta struktūra rāda, ka izglītības jomā tika iztērēts 52,93%, sociālo pakalpojumu jomā 16,34%, pārvaldes izdevumiem 13,42%, un tur ir attiecīgi sadalīts pa pārvaldēm. Pelšaru punktu izdevumi 0,93 īpatsvars, kultūras izdevumi 5,67 un teritoriju un plānošanas un apsaimniekošanas izdevumi 10,71, kā arī pretī ir eiro summas, kas redzami. Tad ir budžeta izdevumu sadaļa, ko iesniegusi Valentīna, 2015. Gada budžeta struktūra, ar 8 mēnešu mērķu dotācijām. Arī tur ir, kā redzams, īpatsvars izrēķināts, lai šie cipari būtu 14. Un 15. Gada salīdzināmi. Tad es sagatavoju tabuliņu ar indikatīvu rādītāju, kur izrēķināju nu, aptuveni mērķu dotācijas, kas varētu būt uz 12 mēnešiem, nu, lai struktūra būtu salīdzināma tieši budžeta. Ja? Un kā redzam, ar mūsu piedāvāto projektu, ja tātad izglītības izdevumiem summa palielinās līdz 54%, nu un tā tālāk jūs varat paskatīties, kā tā struktūra ir izmainījusies, ko mēs piedāvājam savā projektā. Kā redzams šeit, arī pēc cipariem, jā, mūsu projektā ir piedāvāts samazināt pārvaldes izdevumu no par 2% struktūrā, ja. Un te ir attiecīgi arī pa pārvaldēm. Tie ir kaut kādi jautājumi, var jautāt. Nu, diemžēl nedaudz palielinās izdevumi felšariem. Palielinās arī kultūras izdevumi, jo tur ir liela daļa minimālās algas un nav iespējams savādāk optimizēt un teritoriju plānošanā un apsaimniekošanā. Tur ir iekļauti pieņemtie lēmumi par projektiem, kā arī iekļauta tā summa, kas ir paredzēta zemes grāmatā ierakstīšana mūsu īpašumu. Ja? Tā, projekts ir izstrādāts. Varat to iepazīties, par katru struktūru vienību varat uzdot jautājumus.